par neatņemumu 4. maija svētku notikumu Pļaviņās kļuvis neatkarības dienas vēlo brauciens, kas ik gadu pulcē vairākus simtus iedzīvotāju. Šī tradīcija Pļaviņās ir aizsākusies pirms 8 gadiem, un sākotnējā ideja radās sporta klubam Skanste. Tas 4. maijs radās kā lieliska iespēja varbūt tās cilvēkus pavasari izkustināt ielās, pabraukt ar ritenī, un atsaucība no iedzīvotājiem bija liela, un tā radās tie aizsākumi. Jau vairākus gadus neatkarības dienas velobraucienu organizē Pļaviņu novada pašvaldība. Šis ir tāds ģimenisks pasākums, kur cilvēki var atnākt ar ģimenēm, ar bērniem un pārbaudīt sevi gan tādā sportiskā režīmā, nopelnot pat kādu balvu un arī tādā tautas braucienā, kur mēs vienkārši izbaudām labu kompāniju, labu laiku. Brauciens kļūst arvien populārāks sevišķi bērnu un jauniešu vidū. Šajā sacensībās bērnu grupā startēja 71 dalībnieks, jaunākajiem 2 gadiņi. Mazākos trasē uzmanīja un uzmundrināja vecāki. Bērniem vajadzēja mērot puskilometru līdz 2 kilometru garu distanci atkarībā no vecuma. Man patīk ar riteni braukt. Es māku pacelt ratā. Esmu braucis. Riteni, tikai ar mazo. Daudzi bērni ar velosipēdu brauc ikdienā un arī šajā svētku braucienā piedalās regulāri. Es braucu katru dienu uz skolu un no skolas. Ar 2 riteni? Jā. Patīk piedalīties un ir daudz pazīstamu bērnu un cilvēku, kas piedalās kopā ar mani. Neatkarības dienas velobrauciens Pļaviņās tiek organizēts 3 klasēs. Gan bērnu, gan sporta klasē brauciens ir uz laiku. Profesionālajiem velobraucējiem jāmēro 8 km gara distance, kas ved no Pļaviņu novada kultūras centra pa Daugavas ielu līdz Gostiņu stadionam. Šogad sporta grupā piedalījās 60 braucēji. Savukārt visplašāk pārstāvētā ir tautas klase. No kopumā 400 pasākuma dalībniekiem tautas braucienā piedalījās teju 300. Tautas klasei arī jāmēro 8 km distance, bet brauciena laiks netiek fiksēts. Dalībnieki var izbaudīt kopā būšanas prieku. Tautas braucienā piedalījās gan ģimenes, gan dažādi kolektīvi, piemēram, klašu grupas, dažādu pulciņu kolektīvu un domu biedru grupas, kā arī kolēģi. Brauciens bija īstenībā superīgs, tāpēc, ka mēs pirmo gadu tiešām laikam oficiāli savācāmies kā darba kolēģi un atbalstījām neatliekamo medicīniskās palīdzības dienestu. Nu, mēs jau bijām gatavi vienkārši sniegt palīdzību vajadzīgā brīdī. Mums nav svarīgs laimes, nav svarīga pirmā vieta. Mums galvenais būtu klāt. Brauciens bija ļoti foršs tādēļ, kad Pļaviņās visa brauciena garumā bija atbalstītāji, kas mūs atbalstīja un kas radīja pozitīvās emocijas, tāpēc arī mums bija ļoti viegli braukt. Atmosfēra tiešām bija ļoti laba, mēs dziedājām ar savu komandu 10. Pļaviņās! Sporta klasē medaļas, kausus un simboliskas veltes saņēma godalgoto vietu ieguvēji. Bērnu klasē katram dalībniekam tika priedītas stādiņš un atstarotais. Tāpat apbalvoja kuplāk pārstāvēto ģimeni, kolektīvu, unikālāko velosipēdu, atraktīvāko kolektīvu, kā arī vecāko un jaunāko dalībnieku. Par muzikālo noskaņu pasākumā rūpējās ērgļu pūtēju orķestris. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.